prieks redzēt tev atkal no YouTube kanālā. Šodien, jeb šonedēļ, pamēģināšu nedaudz savādāku vlogu formātu. Es plānoju filmēt katru dienu pa kādam mazam brītiņam, parādīt kaut kādus droši vien interesantākos savas nedēļas brīžus. Attiecīgi, jūs būsiet ar mani kopā visu šo nedēļu. Šodien ir pirmdiena, un es esmu sapucējusies, tādā, ka mēs ar dāvu dosimies vakariņās. Mums ir ieplānots tāds liels sandvičs, mēs esam beidzot noķēruši laiku. Itālis no restorānā mums pirms gada uz mūsu dzimšanas dienu uzdāvināja dāvanu, un es pavasarī kaut 3-4 reizes zvanīju viņiem. Viņiem vienmēr nedēļas nogalas ir rezervēts. Viņi teica, ka jārezervē vismaz kaut mēnesi iepriekš, un tad mēs izdomājam, kāpēc neaiziet pirmdienā, padarīt nedēļas sākumu īpašāku un tad romantiskāk, jaukāk. Tā kā jā, šis ir mans outfit of the day, viss baltais. Jau ļoti sen vēlējos uzvilkt šo topu, man šķiet, ka šis varētu būt tāds piemērots notikums tam. Izvēle kritu par labu, svaigajai pastai ar tīģerganulēm un spinātiem. Svaigajai pasaka, kas tev bija? Nav tev nekādas kotletes. Medaljon un tie kartupliši sastīgi garšīgi. Protams, kur nu bez citronēm paņem citronu sierkoku un tad tev atnesa komplimentus, vai ne? Nekā nebija, tagad man ir mārstās. Limoncello komplimentus, garšos. Tad, kad saskan nās. Ļoti likierīgs. Ļoti, jā. Tagad tev viss ir divi. Tagad man ir divi dāvim negaršo absolūti nekas, kur remotely ir bijis citrona, vai ne? Kā tā garšē mans citrona pirma visu lieldienās? Lielas citrītes, jā. 10 no 10, vai ne? Nu, kā tu vērtē mūsu vakariņas? Ļoti labi. Man bija tik grūti izvēlēties, ko ņemt, jo itāļu virtuvē ir mūsu absolūtā favorīta, vai ne? Jā, tur viss kaut kas labs bija tiešām. Bija nereāli, es gribēju tik daudz lietas pamēģināt. Es esmu, liekas, nedaudz iesūs pēc tiem diviem limoncello šotiem. Limoncello gan nebija īpaši mans favorīts. Tā kā es teikšu pat, ka nebija arī mans favorīts, bet... Bet kopumā mums ir ļoti pat mūs tādāk esam vēl. Jā, vēl dažādas pastas jāpamēģina. Jā, un pizza. Každienā es neesmu mainījusi imidžu. Es gribu nedaudz šodien paeksperimentēt ar materiju un ieplānot pēcpusdienām vakarpusītai tādu mazā fotosesiju. Es tagad plānoju aizbraukt ar Aureli un Daisy līdz maniem vecākiem, kur ir viņa vasarnīcā Saulkrastos, un tad man ir tā kleita, kur es rādīju, neatceros cik video atpakaļ, tas bija halls, kurā es jums rādīju dažādus šīkvišu, kanāsus un tā tālāk lietiņus, un tad es vēlos šai te kleitai uztaisīt tādu pienācīgu fotosesiju, un potenciāli tās varētu būt mans dzimšanas dienas bildes, es vēl klāt arī pielikšu, lūk, šos te gliemežvāku auskarīnus. Un man liekas, ka es varētu uztaisīt arī tādus nedaudz nāriņas matus. Nav jausmas, kas sanāks, bet es sapinu diezgan stingri, jo ārā ir ļoti liels vējš, kas nozīmē to, ka mati ātri izvējosies, un tad jau redzēs, man tie vēl ir slapji, tā kā es tagad taisos, un tāpēc es vakar neko nefilmēju. Man liekas, ka es tā kā šodien tiešām katru nedēļas dienu filmēšu, bet vakardien bija tik absolūti garlaicīgs, pavadīju visu dienu pie datora, es strādāju, es montēju, Jūlija ir izsata vlogu, un attiecīgi tā kā viss putičs, ko es būtu sofilmējis, vienkārši būtu es sēžu pie datora, kas nav baigi interesanti tā pieņem skaidies, tā kā šodien daudz aizraujošāka diena. Es esmu ļoti eksēdzi, ka es aizbraukšu pie vecākiem, pastīšos, kas mammai labs dārzā notiek. Viņa rakstīja, ka ir avenes, ka ir gurķi, tā kā paņemšu arī kaut kādas labumiņas, cits maksā uz mājām, tā kā jā, dodamies. Esmu atbraukusi līdz Saulkrastiem un jau iekārtojusies savā mīļākajā vietā šūpuļkrēslā, bet tagad es ar mammu izvēršu cauri viņas dārzmiņu un pastāstīšu, parādīs, kas viņai jauns, jo es pēdējo reizi biju pirms mēneša un es jau tagad skatos uz cīniju un kosmēju dobu, man jums arī ir jāpatāda. Nu, es atbraucot, mammai teica, ka viņai te ir bišī džungļi. Kāpēc te viņas ir uz pusi garāks nekā man? Kāds ir noslēpums, mammiņa? Jūras gaiss. Jūras gaiss, jā? Jā. Tu paskaties uz šito cīniju, nu, tas taču ir jau... Kosmējas pārteidzos, jā, tas jau reāli ir koks. Nu, šitā ir milzīga.
Džungļi, nē, tev viss ļoti akurāti. Es jau redzu savus gurķus, mamiņu. Kāds smukulītis. Mēnešu zemenītis, tik saldas. Ir vēl palikušas pēdējās detaļas. Jūlija ir īsiet vlogam, man ir jāuztaisa titula bildi, jāuzrakst apraksts. Nosaukums ir jāizdomā, tāds mazās lietiņas. Salsīšu pārslavnīti tagad mājās ņemšanai. Nebūs nauriņa, būs rāla. Būs riktīgs skrullīts. Tadā! Mans grims un mate visi ir pabeigts. Kleita ir uzvilkta. Tagad mēs ar mammu brauksim visticamāk līdz Saulkrastu Baltijai kāpēm. Man šeit, ka varētu labi izskatīties. Piestādi man tik ļoti, ļoti patīk šie auskariņi. Atbraucām līdz Baltijai kāpē. Būs ļoti skaists saulriets. Pašā saulrietā arī noslēdzam. Fotosesiju laikam nevar redzēt. Vienai tā sekunda. Tarā! Man ir slapš viskas. Varbūt viens slapš. Bišīt iebrīd jūriņā iekšā, bet bildes man liekas sanāks tik skaists. Es tās plānoju publicēt tieši to dzimšanas dienā, tā kā tas būs nākamnedēļ 12. jūlijā. Noteikti iečkot. Hello, ceturtdienā es esmu atbraukusi tagad līdz depo, tāpēc, ka man šodien ir tāda neliela errands, jeb mazo darbiņu dienu, un tad pirmkārt man vajag atrast krāsu sajaukšanas paleti ūdens krāsā, jo atkal es taisīšu tādu mazo DIY projektiņu, bet šoreiz tas ir sadarbības ietvaros, attiecīgi man šoreiz par to arī maksā, kas nozīmē, ka ne es tikai pavadīšu, cerams, ka ne bežiljonas stundas veidojot šo projektu, bet man arī par to samaksās, tā kā yay for me, un tad pēc tam man ir jāizbrauc pakaļ Omnivā uz Omnivās pakumāt, man ir jāizbrauc pēc pacīnas uz Omnivu un jānopērk pārtika. Tas ir fenomenāli, kā es depoju, jo tu var atrast visu kaut ko vēl papildus tam, ko reāli smēko, pēc tādēļ tur dzimšanas dienā dekorācijas un svecītas. Es atradu meklēt to palatīt un, protams, man bija jāaiziet arī uz dārzu. Nav vēl jāpastās, kas viņiem te ir labs, jo nu rāti, kad ir reiz, kad es no depo izeju ārā. Es kāds budžets. Esmu atbraukus jau līdz Rimčakam līdz pakmātam, bet iedomājieties, tā kā es sevi noturē rokās un nenopirk nevienu puķi, bet ja jūs zināt, cik ļoti man iezēna naga, lai paņemt uz mājām tik skaistas un tik ļoti smaržojošas neļķītes, tā kā vispār savas šogad pārsteigus, jo pagājušo gadu īstenībā jāsaka, ka man ir ļoti, ļoti ieptikušās neļķes. Man kādreiz neļķes bija viens no tā kā visnamīnākajiem ziediem, man kaut kā neuzrunāja, kaut kā laikam ļoti asociējas ar Padomju Savienību, ar tiem 9. maija svētkiem vai kaut ko tam līdzīgi, bet tagad, oh my god, tā kā viņas tik labi smaržo, man ir mājās vesels viens puķu kastē un satājusu virtuves logu un es jūtu, kā mājā ienāk tā smarža, man tāds, cik skaisti, bet pāris random lietas, kas ir uz dzimšanas dienu, kur ir nākamā dēļa, kur lūk šādas, tad tā kā pušķīšas un svecīras, happy birthday, un tad jāpriekš projektiņus nopirku paleti krāsu jaukšanai un divas otiņas, jo es neesmu pārliecināta, ka manējās ir pietiekami spīcis, bet nu, tad jau redzēs, es tagad iešu uz Rimčiku, un tad es paņemšu no pakamāta paciņu, man liekas, man ir atnācis kaut kas no Pixi, tā kā pēc tam attaisīšu vaļā. Ziniet, kaut arī ir lietēns laiciņš. Šodien forši un vakar bija pavisam izcils, bet šodien ir tik silts un patīkams, tā kā es pat esmu jau tagad pārsteigt, jo es jau biju nosmiņojusies uz domu, ka mums vasara beigusies un būs tikai lietas, bet
Ir nice. Uzmaniet, kam nebija, kāpēc viņš nevajadzēs tiekt visu groziņā. Atceļ roku man, tas vēl nostiepsies. Tāk, skatāmies, ko man ir atsūtījis Pixie. Pixie vienmēr ir ļoti skaisti iepakojumi, paskatieties, kāds citroniņš pēc tās vai pieliks noteikti ir, ja, C vitamīna. Šajā gadījumā tas ir saruma. Šobrīd ir ļoti populāra C vitamīna saruma. C vitamīna, sejas krēma un visas maskas un visas iespējamais. Un skatieties, cik skaists un cerams arī efektīvs produkti C vitamīns. Parasti tā kā palīdz ciņā, piemēram, ar pigmenta plankumiem, padara ādu vienmērīgāk, izlīdzina toni. Tātad mana DIY iedvesmas avots ir, lūk, šīta skaistā cīna. Es tagad paņēmu savu vienu paraugam, jo mana sadarbība, kā lai es to labāk pastāstu, tātad mana sadarbība ir ar Akropola Alfa, ar diviem veikliem tajā, ar kancelēs preču veikalu un ar saldumu veikalu, un tad man šit kā es varētu apvienot šīs abas divas lietas tādā interesantā formātā un uztaisīt foršu video, un man šit tas varētu būt radošais pikniks. Attiecīgi tad šajā saldumu veiklā es sapērkos visu kaut ko garšīgu, ko es arī izdarīju, savukārt kancelēs preču veiklā kanvas, kurus es cerams varēšu visu smuki uzzīmēt, nav jausmas, kā tā strādā ar ūdenskrāsām, bet gan jau būs labi, tad lūk šīs te ūdenskrāsas, un es esmu totāla blondīna, tā kā totāla blondīna, izrādās šo te vāciņu var smuki noņemt nost, un to var izmantot kā sajaucamo to paleti, tā kā man nevajadzēja pirkt neko atsevišķi. Damit. Lūk, šis tas skiču bloknotiņš, tas nosākuma paskatsēšu. Es jau vakar šo to tā kā centos uzmest uz papīru un plus mīnus sanāk kaut kas tāds. Pats zieds man šķiet, ka nav nemaz tā kā tik tālu no patiesības. Ne? I mean, ir tu, vai ne? Un tad vēl es varu parādīt tādam spoilerītim. Tad lūk, šie te ir tie austrums saldumi. Tad es vēl izmantošu arī uztaisīšu, lūk, šādu te granātā bolu, tā kā padzērienu. Es esmu iekārtojusies savā mazajā stacijā, un es ticamāk sākšu to, ko es uzzīmēšu, nu, vismaz vienu, divas, trīs ziediņus ieskicēšu šajā te bloknotā, jo es totāli sev neusticos, un man bail ir uzreiz jau zīmēt pat taisno uz šī te audeklus. Audeklus ir pareizais tulkojums, jā. Es pat nezinu, kur man mājās stāv dziedžgumī, tā kā what can go wrong? Liet man veiksmi. Jā, vēl liet man veiksmi. Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are 17, but I don't know what to do, staring into the blue sky. Nu ko, tik viegli neiet, šī ir man pirmā skica. Man vislabāk patīk tas vidzīts, tas, man liekas, ir visprecīzākais, jo tur pa vidu tiešām ir tāds mazas puķītes, un ja man fokusēsies kamera, tad jūs arī redzēt tās zeltinās. Nu, lūk, tātad pirmais variants galīgi garām, otrais variants. Šis bija tāds tīrtā, neko es biju šī tā kā ķāpājos, bet ir savu līdzību, bet laikam taisīšu ar lielākām ziedlipiņām. Taisu arī spēlēšu šais rīktīgs trīsgadnieku variants. Jā. Varbūt jau 4 gadnieku variants, un tad es domāju, netaisīšu ar lielākām. Un tad es vienkārši skatos, kāda man būs kompozīcija, un tad, jā, kompozīcija. Vāc, šis būs izaicinoši, bet es domāju, ka esmu gatava mēģināt kaut ko jau likt uz kalnus, jo esmu jau patērējis gan 3 stundu šo darot. They are certain of what awaits them when it all ends, but I don't know what will happen. Okay. Ir pagājusi vēl veselu stundu, kopš pēdējo reizi iečakojies. Es esmu ar zīmolu bišī tā kā ieskacējusi. Man nav jausmas pirmkārt, vai vispār es varēšu šīs te kanvas lietot ūdenskrāsu. Tā informācija dalījās, bet es ļoti ceru, ka šī te kanva ir sagatavota. Man nav jausmas kāds termins es lietoju. Man ir nula pieredze šajā jautājumā zīmēšanā. Skolā es mācījos, kā zīmēt ar gošskrāsām vai krītiņiem. Tā kā, jā, man nav jausmas arī, vai tas zīmuls baigi cauri nespīdēs, bet ir iezvar, ir iez. Tātad šobrīd izskatās, lūk, šādi. Un nedžadžojot man, kā jūs minēju, es nemāku zīmēt. Tātad tā ēna krīt pāri. Tātad redz, kur mums ir lielais zieds, redz, kur mums ir mazais zieds. Mazais zieds īstenībā sanāca, bet tā kā smukāks un telpiskāks lielais. Jo es uz mazo tā kā iespringu mazāk, un tāpēc droši vien arī sanāca labāk. Bet es ļoti ceru, ka ar ūdens krāsām sanāks tā kā nedaudz tās dimensijas uztaisīt.
dancing like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in. Well, I don't know, I don't know, how could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander master plan? Will I be washed away like lines in the sand? That put the faith into someone who's half their age, reading from a torn out page from a book filled with lies. But I don't know what to do, I'm staring into the blue. Čau, piekdienā! Šodien mēs ar mammu ejam vakarā uz dēļu nosaugumu koncertu. Pirmo koncertu cenāk, jā, man liekas, otrais koncerts ir rīt. Un tad es jau esmu sataisījusies. Ejam pabeigt vakardienu iesākto cīniju, lezniņu. Šodien arī man ir ieplānots uzfilmēt atlikušo sadarbības saturu, līdz ar to man ir jāuztais tāds neliels pikniks setups pie mans cīnīgi kosmēja pelnīja dobs, tikā ejam parādīšams kāds ir progress un ejam pabeigt to līdz galam. Tātad pirmais rezultāts izskatās lūk šāda, ja tas ir tas, ko es paspēju izdarīt vakar, un tad tagad es padarīšu, lai zinu nedaudz kontrastēnāk, varbūt nedaudz iekrāsošu arī fonu, lai nav liels kontrasts ar balto, lai gan varbūt arī atstāšu, nav nejausmas. Un tad jā, tiksimies ārā uz finiša rezultātu. Tadā! Lūk šāds te ir gala rezultāts, un man izdevās uzrīkot nu tik foršu un tādu romantisku piknika iekārtojumu. Paskatieties, lūk šeit ar uzkūdiņām, saldumiņiem, kuras rādīju vakardien, te ir mans skicīts, te es saliku groziņā pāris no puķītēm, kuras man vēl nav sastādīts. Podā, jo tā kā es vienkārši no deponās kaudzēm ārā puķis, man īsti nav kur tās stādīt. Un tad te ir mammas rozītes arī, man iedvesma cīnīja, un protams, ir pati dobi, un tad man mugurā savukārt ir ļoti skaista kleitiņa no šī klišmišķiet, kurā tik labi piestāvēt šim te piknikam. Tās man patās uztaisīja arī bildes, uztaisīja atlikušo arī atlikušos video priekš Reels video, tā kā viss ir pabeigts. Es neko atstaisāsos, nav nejausmas. Esmu šī vakara, šīs dienas darbs pabeigus, tā kā varēšu iet atpūsties un baudīt koncertu vakarā. Esmu jau tagad ceļā uz autobusu, protams, ka braukšu ar sabiedrisko transportu, jo nu ar mašīnu, nu es pat nevaru iedomāties, kā varētu tur aizbraukt, kur nu atrast, kur noparkoties. Un man īstenībā ir tagad tāda nedaudz flashbacki, kā pirms 4-5 gadiem uz iepriekšējo dēju koncertu, kad es devos, mēs vēl dzīvojam dzīvoklī. Un tad es gāju uz trolējumus, vienkārši tās sajūtas ir tik tādas foršas un līdzīgas. Man šeit uz to video, jūs filmēt tajā laikā arī, protams, YouTube video, es jau tagad esmu noarhivējusi, bet es varētu ielikt tā kā pāris klipiņas no pagājušās reizes. Tagad ceļā uz trolējumus, man ir vismaz diezgan liels gabals jāiet, jo vienīgais trolējumus, kas iet līdz Daugavas stadionam, atrodas diezgan tālu no manām mājām. Un biļets man ir rokās. Tā kā jā, es dodos un esmu ļoti priecīga, kad es varu doties šo koncertu, jo viss šis skaistais svētku laiks man tik ļoti patīk un tik ļoti jauks atmiņas atsauc atmiņā. Hola, mamma! Čau! Es jau nosalas man gaidot. Jā, augstu. Nu tā, bakstījāmies pār tam tiltam. Nosala rokas? Jā, riktīgi. Un tev taču ir jāvilk džemperi. Nu, kā, nu, tad jau... Tad jau pēc tam neizturēs līdz vakaram, vai ne? Es vēl uz vietas atradām, tur nākti atskrējies. Esam gatavs koncertam, vai ne? Uz dziesmu svētku noslēgumu koncertu. Mamā, čau! Čau! Jā, mēs esam tagad jau ceļā, pulkstens ir 5 un daudz pārcēm. Skatadīsim, kur noparkoties, kaut ko ātā uzēdīsim, vai ne?
pastaigāsim par tirdziņu. Mēs vakar bijām, mums bija vakar ļoti aizraujoši piedzīvojums dāvā, vai ne? Jā. Tas tās, kur mēs bijām. Braucām ar sukdēļiem pa vēju. Jā, un ar ko kopā? Ar Deizi, kā ar Deizi. Deizi bija pirmā reize uz sukdēļu un bija ļoti drosmīga. Ielic iekšā tikai vienu reizi, un toreiz arī tikai tādēļ, lai glābtu manis, ielikšu video šeit blogs. Bet riktīgi, riktīgi forši pavadījām laiku arī, tā kā šī nedēļa ir bijusi ļoti, ļoti piepildīta. Man viņa kāds tās domas bija par piekdienas deju koncertu? Bija skaisti, bet... Bet? Bet man šķiet, ka koncerts pirms 5 gadiem uz 100 gadi, vai ne, jā, kas bija? Jā, uz 100 gadi bija. Dinamiskāks. Un tāds emocionālāks, jā, man personīgi tā šķita, jā. Bet šis arī bija ļoti, ļoti skaists. Man ļoti patika skaities arī kā dejo seniori. Jā, tas bija tik mīlīgi. Tas bija tik mīlīgi un tik jauki. Un tad šovakar mums ir 4 stundas. Jūs esat gatavi? Izklausās, ka nē. Tas liekas bija mums jautājums. Jā, tas bija jums jautājums. Esam, jā. Esam, esam. Nu, gatavi? Jā, meklējam savas vietiņas. Meklējam, meklējam. Mums ir 19. rinda. Vairāk nekā 30 tūkstoši šeit šobrīd klāt esoši skatītāji.